Lēni un prātīgi laiva valiepe dzimas glabāšanas un servisa brauc savā īstajā stihijā – upē. Nogādā viņu tur traktors ar speciālu hidraulisku piekabi. Tāpat Latvijā meistars viņu būvē. Un jā, viņa var pacelt līdz pat 42 pēdu garu jahtu, kas ir apmēram divreiz garāk par šo. Jūs pat varat runāt un laist ūdeni ieskatos, ja? Jā, multitaskings sanāk. Ja parasti peld līdzekļu īpašnieki pēc zimas guļas savas jahtas un kuturus ūdenī laida maijā vai jūnija sākumā, tad šogad tas notiek ātrāk gandrīz par 2 mēnešiem. Iemesli tam ir 2. Viens ir netipiski siltais pavasaris, laika apstākļi mudina ātrāk sākt baudīt atpūtu uz ūdens, bet otrs valstī noteiktā pašizolācijas kārtība. Cilvēki vēlas šādi pašizolēties un pat strādāt. Man katru dienu klients sūta bildes ar to, kā viņi šajos apstākļos distancējas uz savas laivas un strādā. Raimonds mums piedāvā izbraukt kādu aplīti ar laivu, kas jaunajai sezonai jau ir gatava, pa Lielupi. Neskatoties uz COVID-19 krīzi, Latvijā cilvēku interese par jahtu kuturu iegādi šopavasar nesīkst, bet gluži otrādi. Līdzīga tendence novērojama ar Skandināvijas valstīs. Laivu tirgus ir ļoti aktīvs. Tieši tagad un tieši arī šajā pašā ārkārtas situācijas sakarā. Tas nozīmē to, ka jaunas laivas tiek pasūtītas un iegādātas ikdienas ļoti aktīvi. Ja sākumā kāds domāja, ka viss ir apstājies, tad laivu nozare Ziemeļvalstīs Skandināvijā viennozīmīgi nevar tikt uzskatīt par apstājušos. Tas pats arī pie mums. Atpūtas kuģu vadītāja apliecība Latvijā ir daudziem un izrādās iemācīties braukt ar laivu nav tik sarežģīti. To pamēģināju arī es. Es pilnīgi neticu, ka es varu... Vadīt laivu, jā? Jā. Viņš daudz lēzanāk griežās, daudz mierīgāk. Jā, nekā mašīna, vai ne? A, kā var bremzēt? Līdz šim infrastruktūru, kas ir saistīta ar laivošanu, ar atsevišķiem izņēmumiem Latvijā veidojusi paši laivotāji un uzņēmēji, kas ar to ir saistīti. Taču mūsu ūdeņiem potenciāls ir liels, un dažas pašvaldības jau ir izrādījušas interesi veidot publisko infrastruktūru. Un tas būtu vietas laivu nolaišanai ūdenī un piestātnes. Latvijas iedzīvotāja labprāt ceļo pa mūsu ūdeņiem no laivas pavaras cita Latvija. Tāpēc šogad, kā paredz laivu nozarē strādājošie, dažādu iemeslu dēļ kuteru un jahtu sezona būs gara un piesātināta. Natalija Valdnīca, Lmās Roķis, TV3.